Laiks tehnoloģiju ziņu topam. Daudz laimes! Pirmā ziņa digitālajās brokstīs, domāju, ko tad lai ieservē kā pirmo ziņu? Protams, par Latviju un par mūsu kultūras mantojumu, kas tiek digitalizēts. Latvijas Nacionāla biblioteka kopā ar partneriem izveidojusi vienotas piekļuves pakalpojumu Latvijas kultūras mantojuma saturam tiešsaistē. Tad mums ir kultūras mantojums, kas būs pieejams tiešsaistē ikvienam interesentam. Digitālās kultūras mantojuma platformā, kas ļaus vienu vietu aplūkot tūkstošiem digitalizētu tekstu, skaņas un video ierakstu, karšu, kultūras pieminekļu, datu, fotonegatīvu un citu materiālu no muzejiem, arhīviem un biblioteku krājumiem. Šita projekta rezultātā Latvijas iedzīvotājiem būs pieejami virkni dažādu materiālu, kas līdz šim glabājušās fiziskā formātā muzejos un bija jādodās klātienē. Piemēram, vairāk kā 150 tūkstoši fotonegatīvu, 976 tūkstoši lapaspušu tekstu dokumentu, 275 tūkstoši minūšu skaņas un video materiālu no bibliotekas krājumiem. Un tie noteikti nav vienīgie, jo Biblioteka ir uzsākusi arī grāmatu portālu grāmatas.lndb, Latvijas nacionālā datubāze, .lv un periodikas portāla periodika.lv pilnveidošana plašākam saturam priekš cilvēkiem pilnībā bez maksas. Jā, tieši tā. Nu, arī daudz pētnieku noteikti berzē rokas, tagad beidzot varēs ātri atrast informāciju. Bet jā, Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldē pieminekļu uzmērīšanas rezultātā ir iegūst precīzi kultūras pieminekļu dokumentēšanas materiālu, kurus arī, starp citu, iespējams izmantot kultūras pieminekļu saglabāšanā un atjaunošanā. NKMP turpina arī kultūras pieminekļu pārvaldības informācijas sistēmas mantojums pilnveidošanu, attīstot to par sadarbības platformu informācijas konsultāciju un pakalpojumu saņemšanai. Latvijas Nacionālais arhīvs savukārt piedāvā interesantiem restaurētas latviešu režisoru animācijas, dokumentālās filmas un īsmetrāžu spēļu filmas, kas pēc restaurācijas pieejams LNA digitālajā krātuvē www.redzi-dzirdi-latviju.lv. Jā, nu šeit vēl interesants piedāvājums no kultūras informācijas sistēmu centriem, KISTS, kā to dēvē, pavisam vienkārši. Tie ir piefiksējuši 30 kultūras norises 2.lv, izveidojuši 15 nemateriālajā kultūras mantojuma vērtību videoklips un subtitrus, kas atrodami nemateriālā kultūra.lv, un digitalizējuši arī Latvijas radio un Latvijas televīzijas arhīvu materiālus, tā kā liels paldies jums par to, un tāpat arī projekta ietvaros Latvijas sabiedrībai digitālā formātā kļūšu pieejami 50 tūkstoši muzeju priekšmetu. Un te tāda sarežģītāka adrese nedaudz nmkk.lv. Un šī gada pavasarī tika atklāta arī industriālajiem mantojumam veltīta digitālā kolekcija Industrija. industria.lndb.lv, kuras būtisku satura daļu veido tieši projektā digitalizētie muzeja priekšmeti. Nacionālā arhīva dokumenti, kinohronikas un fotografijas rasējumi, citi materiāli no Latvijas Nacionālās bibliotekas. Šī Eiropā ir tāda pirmā šāda apjoma starp institucionālā digitālā kolekcija par rūpniecības vēsturi. Jā. Savienojās vienu vietu. Jā, un tālāk kaut kas man ļoti mīļš un tūs. No 14. oktobra pieejama arī jaunā digitālā karšu kolekcija kartes lndb.lv, kurā glabājas gandrīz 4000 digitalizētu karšu plānu un atlantu no Latvijas Nacionālās bibliotekas krājuma. Karšu pārlūkā ir iekļauts vairāk nekā 100 georeferencētas kartes no 17. Gadsimta kartēm līdz dažādiem mūsdienu geotelpisko datu slāņiem. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tās kartes uzlikt vienu otrai virsū un jūs varat pārslēgties starp vienu uz otru un redzēt, kas 17. Tad... gadsimts. Jā, tas ir ļoti interesanti. Kas darījās purcēmā tajā laikā? Tieši tā, noteikti bija liels purus. Savukārt digitālā biblioteka.lv, kas būs sabiedrībā redzamākā digitālā kultūras mantojuma platformas daļa, tiek būtiski pilnveidota, lai nodrošinātu vienotu meklēšanu iepriekš minēto iestāžu muzeju un daudzu citu saturu turētāju digitālajos krājumos. Latvijas Nacionālā biblioteka kopā ar partneriem veido to par vienotas piekļuves pakalpojumu Latvijas kultūras mantojumam tiešsaistē, kā arī attīst iespējas mūsdienīgām izziņas vajadzībām un ikdienas atklājumiem. Tā kā skatāmies digitālā biblioteka.lv. Jā, patiešām būs ko rakt un iedomājies, cik daudz zinātniskā pievienotā vērtība. Zinātniskie darbi skolās vairs nekad nebūs tādi kā agrāk, vai ne? Lūk, kāda pirmā digitālo brokastu ziņa, taču dodamies tālāk. Zinu.
Jā, nu ar mūsu kopā ir neviens cits kā Anda Asere, Labs of Latvija žurnāliste. Un kas tev ir uz ziņu brokašķīvi? Labrīt, Anda! Labrīt! Prieks tev būt! Jā, tātad katrs būs dzirdējis, ka nepatiesu ziņu izplatīšanās ir aktuāla problēma. Lai palīdzētu attīstīt prasmi atmaskot vilstus ziņus, Latvijā ir tapusi jauna mobilā programma Ziņderis. Mm-hmm. Līdzīgi kā dažādos iepazīšanās portālos, kur cilvēki meklē virtuālo sadarību, šī mobilā lietotne meklē ziņu sadarību ar avotiem. Datubāzē jau ir 400 dažādas ziņas, ko lietotnes veidotāji nevien atlasīja vietējos un ārzemju medijos, bet arī izdomāja paši tādējādi radot īstas viltus ziņas. Mm-hmm. Iecerēts, ka šī lietotne cilvēkiem būs pieejama jau drīzumā. To varēs izmantot dažāda vecuma cilvēki, jo īpaši tā varētu būt noderīga skolēniem un studentiem, kur ikdienā informācija patērē daudz, raksta sabiedrisko mediju portāls LSM.lv. Rīgas Stradiņa universitātes asociētā profesore un ziņdara projekta vadītāja Ilva Skulta norāda, ka mediju liedz cilvēkiem kontrolēt informācijas apjomu un plūsmu, neapzinādamies nepatiesās informācijas iespaidu, cilvēki bieži nenovērtē savu mediju pratību. Viltu ziņu globālajai problēmai piekrīt arī ASV organizācijas IREX, kas palīdzēja izveidot šo minoto lietotni. Organizācijas Baltijas medijpratības programmas vadītājs Kaspars Rūklis teica, ka Latvijā medijpratības veicināšanā notiek daudz dažādu pasākumu, taču pētījumi liecinot, ka Baltijas valstu vidū Latvija šajā jomā ir pēdējā vietā. Eksperts arī norāda, ka būtu jāpievērš lielāku uzmanību spējai ātrāk reaģēt tai auditorijai, kas informāciju pārsvarā iegūst krievu valodā. Tāpat arī jauniešiem, kuri mazāk izmanto kvalitatīvos tradicionālos medijus un biežāk cieši no dezinformācijas, jo bieži vien informācija uztver sociālajos medijos, kur tā nevienmēr tiek pārbaudīta un profesionāli sagatavota. Jā, nu, Anda, mēs runājam šeit kopumā par tādu lietu kā mediju nepratību. Jā, varam teikt arī tā, drīzāk mediju nepratība. Cik liela problēma no tavas perspektīvas tā Latvijā ir, par to patiešām runā daudzi, bet vai tu pievienojies arī lietotnes autoru teiktiem? Nevar nepiekristi sevišķi, ja mēs skatāmies, kas notiek īpaši kutelīgās situācijās, kad ir vēlēšanas, kad ir pandēmija, kad sākas karš. Tad redzot visus tos brīnumus, kas ir sociālos tīklos, tiešām ir pilnīgi skaidrs, ka mediju pratība ir liela problēma. Mm-hmm. Un kas varbūt ir tie veidi, kā tu pārliecinies, ka konkrēta ziņa ir vai nav patiesa? Līdz šim tāda lietotņa jau nebija, vai ne? Šobrīd arī vēl nav. Mm-hmm. Jā, kā es pati, nu patiesībā, kad es saņēmu no tevis ziņu ielasīšanai, es pārlasīju un tikai tad es sapratu, paga, ja nu šitā ir fake ziņa. Ja nu tu mani pārbaudi. Vai ne? Tad es atceros, ka es biju kursorā lasījis par šo ziņu šonedēļ, līdz ar to es pieņēmu, ka okay, tas droši vien ir patiesi. Mm-hmm. Tad es aizgāju pārbaudīju, paskatījos, bet nu lēdz, aplikācija nav, līdz ar to mēs nevaram pārbaudīt, kā viņi strādā, vai viņi strādā. Bet es tikai saklausīju to pirmo paņēmienu, apskaties, vai vēl citi raksta par to, vai jā, tas uzticam mediju, vai ne? Jā, es pati diezgan vienkārši daru. Ja tā ir runa par preses relīzi, es salīdzinu, vai cilvēka vārds, no kā es esmu saņēmusi, atbilst tam, kas man cits reizes ir sūtījis, mm-hmm. ir sevišķi tās kaut kādas skaļākas ziņas. Mm-hmm. Vienmēr ir iespēja piezvanīt šim cilvēkam, paprasīt, tu tiešām man šo atsūtīji. Un es domāju, kā šo var izmantot nu, cilvēki, kas mums klausās, nu, tas analoģija būtu apskatīties, kas ir šīs ziņas autors, vai jā, ne? Jā, protams. Mm-hmm. Vai tas ir kaut kāds pazīstams vārds. Grūtāk man pašai iet ar jaunu uzņēmumu ziņām no kriptovalūtu un blokķēdes jomas. Jo tur ir visādi brīnumi birstā. Tur ir visādi brīnumi un arī ir baigi grūti pārbaudīt, vai tas ir kaut kas īsts vai neīsts. Es arī par savām zināšanām šajā jomā neesmu tik pārliecināta un tur ir visādi brīnumi un saprast, kas ir kas, nāks vienkārši ticēt uz vārdu. Mm-hmm. Kāds vēl varbūt kāds paņēmiens, kā saprast, ka tā ir varētu būt viltus ziņa. Nu, tas kaut kāds pārsteiguma moments, kas bieži vien tajās ir. Šokējoši, ja ziņa ir šokējoši, asiņaina, tur, jā, ja virsraksts ir ļoti, ļoti šokējoši, tad jāpadomā, vai tas varētu būt īsts. Vēl viena lieta, tas, ko es minēju, ka es saņēmu no tevis e-pastu un noticēju uzreiz, uzticamība. Mm. Mēs ticām ziņām, kas nāk no mums tīvojiem cilvēkiem. Līdz tad ar to Rihards ir uzticams. Jā. Jā, bet tajā pašā laikā no Rihārda e-pasta principā var gandrīz jebkurš, kuram ir neliela zināšanas uzrakstīt kādam jā. Ziņu. Un, tas ir tās alijas, vai ne? Nu, tur ir tāds segvārds. Tieši tā, nu, jā, un tieši tā, un tur ir iespēja arī šādi, kā saka, arī izpelnīties kādu uzticību, kaut arī varbūt tā nav nemaz tajā brīdī lietojama un attiecīgi. Nu, tas nozīmē, ka mums visu laiku vienmēr jābūt ar skeptiskiem, gluži kā to darīja Anda. Jā, un līdz ar to vēl jo vairāk, ja mēs redzam šokējošas skaļas ziņas sociālajos medijos, arī tur jāapskatās, kas viņi ir padalījies ar šo ziņu,
Un tāpēc, jo īpaši uzmanīgiem jābūt cilvēkiem ar lielu sekotāju skaitu un ar augsto amatos ar lielu labu reputāciju, kuri ir īpaši jādomā, ko viņi saka. Man kā reiz tieši šodien, nākot uz Latvijas radio, man teica atrakstīja. Viņš man atrakstīja, atsūtīja ziņu, kur ir bilde, nu, kur kāds ir iemontējis iekšā tādu smuku cenu uz konkrēta ražotāja urmašīnām. Nu, praktiski lieta, urmašīnas. Un klāt rakstīt aptuveni ziņu tādu, nu, ka šī konkrētās urmašīnas ražotājs ir aizvēris Baltijā vienīgo ražotni un visas savas urmašīnas atvedis uz Latviju. Un tagad visas tās pārdod par 2 eiro gabalā. Un aicinājums tālāk tekstā uzspiediet uz saites, un tad jau viss notiek, dabūsi atlaides kuponu. Un tas, kas ir pārsteidzoši, ka no tādiem pavisam reāla paskata cilvēku kontiem, apakšā ar komentāru, ka viņi raksta, nē, nu es neticēju, bet nu manā priekšā stāv urmašīna, un turpat ir reālas bildes ar šīm urmašīnām apakšā. Un beigās, kad tu papēti, tu saproti, nu kaut kas ir tomēr nav tīrs, kāpēc, lai liels ražotājs vienkārši par ganīs pliku velti vestu urmašīnas uz Latviju un vēl pārdot par 2 eiro. Un vispār, vai Baltijā apkārt, kāds ne? Ražo urmašīnas? Arī, vai jā. Ne? Nu jā, viss, kas ir pārāk labs, lai būtu patiesība, parasti nav patiesība. Bieži vien tā arī ir. Nu, kā tu, Andas, kopumā skaties uz šo te lietotni? Vai tā būs tā, nu, tā unikālā lieta, kas mums beidzot izglābs, vai ar šo nepietiek tomēr? Cerēsim, ka tas būs viens solis pretīm tam, lai būtu labāka situācija. Cilvēkiem, es teikšu, ka iespējams, manuprāt, man šķiet, ka cilvēkiem patīk tādas lietotnes, kur tu vari vienkārši jā, nē, pasvaipot pa labi, pa kreisi, cilvēkiem kaut kas tāds, kas ir vienkārši lietojams, šķiet saprotams, un tas varētu būt viens no rīkiem instrumentu kastītē, kā mācīties labāk atšķirt ziņas. Tieši tā, un tie spēļošanas elementi mūsdienās cilvēkiem patīk, tā kā labs veids, vēl viens instruments, kā mācīties. Jā, katrā ziņā kritisko domāšanu līdz ar šo lietotni mēs neizslēdzam, to mēs vienmēr paturam ieslēgt. Dāmas un kungi, teiksim lielu paldies Andai, kur pievienojāsim šajā rītā uz ziņu numur 2. Paldies tev, Anda! Paldies! Dzimšanas dienas kūks svecītēm dziestot un dūmiem izgaistot gaisā. Mēs aicinām pie mums Keitiju Krastiņu, portāla kursors tehnoloģiju ziņu autori. Labrīt, Keitija! Ko tu mums esi sarūpējusi? Tā, mana ziņa. Vienā kartē apvieno Latvijas koplietošanas transporta sniedzēja piedāvāju. Dažādu koplietošanas transporta līdzekļu skaits manāmi aug, un to mēs redzam pirmkārt jau Rīgā, otrkārt jau arī citās Latvijas pilsētās, kur šie braucamie ar vienu pieaugu. Tāpēc ir īstais laiks, lai pie Latvijas iedzīvotājiem nonāktu kāda jauna, skaista iespēja, precīzāk lietotne, ko piedāvā neviens cits kā jaunuzņēmums Vūmlī. Lietotājiem ir iespēja vienu vietu, precīzāk vienā kartē, aplūkot visus braukšanai pieejamos koplietošanas transporta līdzekļus, kas ļaus ātrāk un ērtāk atrast savu tuvāko un piemērotāko braucamo. Šobrīd platformā pieejama informācija, piemēram, par Bolt, Car Guru, Citybee, Fixie, Nextbike, OX Drive, Ride un Skok transporta līdzekļiem, bet drīzumā to skaitam pievienosies vēl daži, piemēram, Tool. Un līdz ar to lietotājiem ir iespēja rezervēt savu braucamo sākot no elektriskajiem skrejriteņiem līdz pat Teslām. Un jā, pakalpojums pamatā darbojas Rīgā, bet ir aktuāls arī citās Latvijas pilsētās, kur šie koplietošanas transporta līdzekļi ir pieejami. Pati lietotnes darbība ir gaužām vienkārša. Lietotājiem ir jāaktivizē sava lokācija mobilajā tālrunī un atverot lietotni, jāatrod kartē tuvākais braucamais. Un viss, kas jādara, lai to rezervētu, ir jādodas uz attiecīgā koplietošanas transporta sniedzēja lietotni un jārezervē sev tuvākais pieejamais braucamais. Jāatzīst arī, ka risinājums pagaidam vēl ir izstrādes stadijā. Lietotni ir pieejama vienīgi Google Play veiklos, kas nozīmē, ka to var lietot Android ierīču īpašnieki, taču tiek norādīts, ka drīzumā šis risinājums būs pieejams arī iOS ierīcēs, tas nozīmē arī iPhone īpašniekiem.
Jā, nu daudzkārt ir bijuši tās reizes, kad gribas kaut kur ātri nokļūt, palikušas 5 minūtes un gribas saprast, kurš no tiem skrējteņiem ir tuvāk, ja, un tad cik labi, ka var atvērt vienu lietotni un to visu ieraudzīt. Nu vismaz pagaidām Android lietotāji. Nu tā ir viena situācija, bet Ketī, cik kopumā tev šķiet aktuāli šāda vajadzība pēc tādas lietotnes, kas agregē visus šos datus? Jā, kopā. Manuprāt, diezgan aktuāli. Tāpēc, ka Latvijā ar katru gadu pieaug šo koplietošanas transporta līdzekļu skaits, un turklāt tie ir vairāk ne tikai Rīgā, bet arī citās Latvijas pilsētās, kas kļūst aktuālāk arī citiem iedzīvotājiem. Tāpēc, jā, man šķiet ļoti forši, ka ir šāda iespēja, ka tu atver lietu un vienu vietu, ir iespēja redzēt visu pakalpojumu sniedzēju, piedāvātos braucamos un izvēlēties savu tuvāko. Man šeit ir atrasts tāds labs vidusceļš starp izdarām kaut ko liederīgu un izdarām kaut ko sarežģītu, jo, kā jau tu, Ketī, teici, šīs ir vairāk kā tāds agregātors, tas savāds kartē, un tajā brīdī, kad tu uzspied uz konkrētā braucamrīka, tad jau tev ir jābūt tā braucamrīka īstai lietotnē, kur jau tev tālāk ir pievienot kartas datu un vispārējo sensitīvo informāciju, ko šī lietotne neapstrādā. Līdz ar to tiešām šis ir vairāk kā tāds, kopskats uz visu pārējo, nu, jo viens puses jau tam gala lietotājiem tik ir vienalga, vai ne? Nu, kurš braucamrīgs, jo viņi plus mīnus jau mūsdienās dara vienu un to pašu, nu, tad jautājums par cenu laikam, tas ir tas, kas izšķir visu. Jā, nu, piemēram, ja izvēlēsies Tesla, tas būs jau nedaudz dārgāks pakalpojums, nu, bet, nu, piemēram, elektriskajiem skrējteņiem, tomēr tas ir pieejamāks un jā, bet arī atkarīgs no vajadzībām, ko tu gribi nokļūt, kurā vietā tev jābūt, jo arī tā infrastruktūra ne visur ir tādā stāvoklī, ka var piemēram ar elektrisko skrējteni braukt. Jā, un arī starp citu dažādām skrējteņu firmām ir ierobežota tā vieta, kur vispār to skrējteni drīkst atstāt. Jā, to, tas arī nav vienāds. Interesanti. Jā, jo šajā lietotnē tu neredzējis, kur tu varēsi aizbraukt. Jau, jā, bet tu būs droši jau, kad atvērs to oriģinālo lietotni, un tad tur viņu apskatīsies. Kā tu no savas personīgās subjektīvās perspektīvas šobrīd skaties, cik izdevīgi un parocīgi ir šeit koplietošanas braucam Rīgā, vai tie spēlē arī nopietnu lomu tavā ikdienā? Ikdienā es nedzīvoju Rīgā, bet es esmu izmēģinājis, piemēram, šo pašu OX Drive lietu un diezgan saprotamu, iespējams ātri rezervēt braucamo, kā es to arī pamēģināju vasarā, diezgan interesanti bija. Nu, vienīgi, jā, bija dažas problēmas, bet tas bija mašīnā, nevis pašā lietotnē. Nu, bet, jā, tas ir tas gala pakojums. Tāpat tās arī Bold Drive tikko ir ienācis. City bija ar savu piedāvājumu fiksi arī kaut kādā brītiņā ir atrodami. Līdz ar to tie, nu, tiešām tas piedāvājums kļūst ar vienu plašāks, izkārt kā ar tevi. Cik ļoti tu paļaujies uz tiem? Es patiesībā tajā brīdī, kad man nav transporta vai man vajag nobraukt īsu gabaliņu centrā, tad es pamatā paļaujos uz tiem koplietošanas transportiem, jo ar mašīnu aizbraukt sastrēgumu stundā centrā kaut kur ir, nu, manuprāt, diezgan sarežģīti, un tad ir labi, ka vai nu pat ķērienam ir tas elektriskais skrējtenis, un, nu, es nevienmēr esmu gatavs bagāžniekā vadāt līdz savu skrējteni, nu, tad ir labi, kā jūs teicu, ir labi, ka vienā lietotnē var redzēt vairākus, tikai, nu, jā, droši vien, ka jāpamēģina, cik tā lietotne vispār ir jēdzīga. Man vēl nesanāca izmēģināt, bet droši vien būs jāpamēģina. Kā es dzirdēju, viņi arī šobrīd speciāli motivē testētājus, tur ir kaut kāds motivācijas programma apakšā, kā nekā jaunuzņēmums pirmā, tātad MVP, jeb šo mazākās vērtības versija, tas pamata kodols tur iekšā, bet nu nav vēl apaugus līdz ar to. Laiks testēt, laiks skatīties, un tad jau redzēsim, cik tā ir praktiski noderīga. Paldies, ka pievienojies mums paldies, uz digitālu brokastu. Ziņu numur 3, dāmas un kungi, Ketija Krastiņa. Paldies tev. Paldies. Jā, ziņa numur 4, un to mums palīdzēs pasniegt Kārlis Dambrāns, portāla Delfi tehnoloģiju ziņa redaktors. Kārli, kas tev azotē? Kas uz šķīviem? Labrīt, man uz šķīvi ir sports. Aiziet. Ļoti atbilstoši man. Futbola klubs Manchester City kopā ar uzņēmumu Playermaker izlaidis jaunu valkājumu futbola sniegumu mērīšanas ierīci City Play, kas vienkopas spēlētājiem parāda dažādas futbola treniņu datus. Ierīci, kuri jau līdz šim izmantot kluba akadēmijā, pēc kluba pārstāvju teiktās sniedz atzīmi spēlētājiem par tā kritiskajām futbola prasmēm, piemēram, viena piesitiena piespēlējumu, driblingu, spēlētāju skriešanas ātrumu un izvēcību. City Play sensors spēlētājs
valkā uz futbola apaviem, un tas ir sapārots ar īpaši izstrādātu lietotni, kas arī sīkāk paskaidrojot dažādu datu nozīmi. Papildu datiem lietotni piedāvājot arī treniņu aktivitātes, kuras spēlētājs var praktizēt vai nu vienatnē vai ar komandas biedriem. Kā skaidro Jorgina Baskets, kluba futbola izglītības direktors, sensoru un lietotni Manchester City līdz šim ir testējis tā futbola akadēmijā, tāpēc ar pārliecību klubs beidzot to debitē plašākai publikai, lai paplašinātu futbola treniņu metodoloģiju. Atlēti, protams, vienmēr meklē veidus, kā iegūt konkurences priekšrocības pār citiem, tai skaitā piemēri redzēti tās pašas Anglijas premjerlīga ietvaros. Nišas valkājumās ierīces no Whoop, Oura, Garmin, Polar un Koros ir tikai pāris no zīmoliem, kuras spēlētāji izmanto, lai iegūtu papildus ieskatu savā treniņu un spēles procesā, kā raksta portāls The Verge. City Play sensors un lietotne strādā pēc abonēšanas principa, kur par konkrētu maksu lietotājs iegūst gan ierīci, gan servisu, kas ir ar vien pamanāmāka prakse ierīču ražotāju vidū. Mm-hmm. Nu, sports un tehnoloģijas, Kārli, cik tavuprāt neatraujams tas ir mūsdienās, vai viens bez otra var vispār iztikt? Droši vien, ka mūsdienās nevar iztikt. Man gan personīgi liekas, ka nevajadzētu tehnoloģijām būt tieši pašā sportā. Protams, tur sporta filmēšana un fiksēšana tas jā. Bet man kaut kā liekas nepareizi, kad jau līdz kustību līmenim tiek mērīts ar tehnoloģijām. Tā tas kaut kā šķiet. Man gribas atstāt kaut ko nezināmo, ja? Kaut kādu to meistarības, to nezināmo dzirksti. Faktoram. Gribas, lai sports tomēr ir drusku tā kā mežonīgāks. Nu, kad tas cilvēks dar to, ko viņš spēj, nevis viņu kā tādu robotu optimizēt tur līdz pēdējiem muskulim, līdz pēdējiem milimetram. Kādreiz olimpiskās spēles arī bija principā amatieru sacensība. Ja? Cilvēki rīkdienā bija, es nezinu, kalēji, galdnieki vai drēbnieki, uzauga sportā un savā starpā sacentās. Tagad tas esmu zīgs bizneses. Jaunais dopings, nu tu iešpecēt nevar, bet nu es ko ierīdzi pielikt vari un viņi tev saka skrien ātrāk, jo tu vari, nu tad tu mēģini skrien ātrāk, vai ne? Nu, interesanti. Bet tur ir interesanti, Rihard, par to abonēšanu. Jā. Ko tu vispār domā par to un vai tas ir uz palikšanu, nu tāda abonēšana, tad nopērts ierīci un reizē arī abonē tās funkcionalitāti. Arī vienkārši abonē un tev nāk gan servis, gan ierīce. Nu, diemžēl tas ir uz palikšanu. Jo tas ir nu, brīnišķīgs veids, kā dabūt bezgalīgus ienākumus. Mm-hmm. Bezgalīgus tādā ziņā, ka regulārus. Mm-hmm. Un tev nav jādomā par jaunu lietotāju piesaisti, jo jau esošie tev vienkārši turpina maksāt. Es neesmu, protams, par to sajūsmā, jo to izmanto pa labi, pa kreisi nedomājot, vai tam tiešām ir attaisnojums vai nav. Nu, jā. Tāda ir realitāte. Es vienkārši domāju, kur ir tie brīži un tās tehnoloģijas, kur tas patiešām ir piemērot un kurā brīdī mēs nu, saģersim galvas, kad nē, nu, tas ir par traku. Nu, piemēram, vietāluruņi vai tos mēs arī kādu dienu sagaidīsim uz tāda abonamenta principa, paņem vietāluruņi kopā ar sakariem un līdzīgi jau laikam ir to sauc citādāk gan jauku, vai ne? Līdzīgi jau tas viss notiek. Kaut kas jau uz to pusi, man liekas, šobrīd ir. Vai ne? Nu, iPhone'iem ir Amerikā vismaz un citās valstīs pieejami, ka tu vienkārši maksā gada maksu un tu katru gadu saņem jaunu telefonu. Kaut kas līdzīgs atzēts arī pie Latvijas operatoriem, nemēsim, protams, konkrēti pie kuriem, bet nu, kopumā tāda abonēšana izskatās, ka tiešām uz palikšanu un par to mēs parunāsim arī autoziņu kontekstā nedaudz vēlāk, bet tad kopumā, bet treniņi, tavuprāt, Kārli, tā ir tā vieta, kur tomēr mēs varam tad izspiest no tā cilvēku no tā citrona līdz galam to suliņu ar gadžetiem. Tu minēji, ka spēles atstāja mežonīgās, bet treniņi? Nē, nu realitāte jau ir tāda, ka tas viss notiek un protams, nu kā tehnoloģiju interesants, es priecājos par visām tehnoloģijām un visiem tiem pielietošanas veidiem. Tā kā, nu tas, protams, ir nu, fantastiski, ko tās ierīces spēja un kādas iespējas tiek dotas.
Man vienkārši mulsina, jā, nu, kad tas cilvēks tiek pārvērsts par tādu robotu, kuru vienkārši pieķūnē, tur nu, šis muskulis var līdz tik milimetriem stiepties, un tad līdz tam arī stiep. Vai ne? Cik bieži tavā ikdienā tur ir apskati ierīces, kas gan jau arī nāk arī Delfiem, vai Latvijā arī jau sāk piedāvāt šādu sporta ierīces, vai mums vēl tirgus pārāk maz? Nu, tādu tipu ierīces man nav zināms. Nu, populārākais, protams, ir visi viedpulksteni, kas ir īpaši arī sportam pielāgoti. Dāmas un kungi, ziņa numur 4 mums servēja Kārlis Dambrāns. Paldies, Kārli! Paldies! Un ziņu numur 5 digitālajās brokstīs šonedēļ servē un pie mums pie digitālo brokastu virtuālā galda aicinām nevienu citu kā Māri Bergu, Latvijas radio sporta žurnālistu, bet privajā laikā Māris ir portāla kursors auto redaktors. Māri, lūdzu! Sveicināt kolēģi, sveicināt klausītāji. Jā, tad mana ziņa ir par to, ka tehnoloģija uzņēmums Google un francūžu autoražotājs Renault, viņi ir paplašinājuši savu sadarbību, lai attīstītu dažādas auto programmatūras nianses. Nu, līdz šim tātad šī sadarbība paredzēja, ka Renault un viņu zīmola mašīnās, tātad arī Fassia, Alpine un Mobilize tiek izmantoti Google pakalpojumi, tad precīzāk Android sistēma tiek izmantot mašīnās. Tagad viņi ies tālāk, attīstīs šī sistēma tālāk un plānots ir izstrādāt tādu kā auto digitālo dvīni. Nu, tas paredz, ka nākotnē ar programmatūras palīdzību tiks uzlabotas diagnostikas iespējas, varēsim ātrāk un vienkāršāk atrast, kādas ir mašīnas problēmas, kāpēc auto nebrauc. Tāpat mašīna varēs vadītājiem saulēcīgāk ziņot par apkopju nepieciešamību. Tā arī, protams, ir aktuāla lieta. Vadītāji arī varēs vairāk un plašāk nekā šobrīd pielāgot dažādus mašīnas iestatījumus savām vēlmēm pēc tā, kā viņi brauc un tā tālāk. Mašīna arī kaut kādā mērā pielāgosies vadītājam, ņemot vērā biežāk apmeklētās vietas, vai tās būtu mājas, darbs, veikals, kur braucat iepirkties uz vai no darba. Nu, visādi šādas te lietas, tātad mašīna kļūst tāda individualizētāka, kā lai to labāk nosauc, personalizētāka. Tas būtu laikam labāks vārds. Tāpat tas varētu nozīmēt arī personalizētus apdrošināšanas piedāvājumus. Tā ir lieta, ko Tesla izmēģina ASV. Arī Renault un Google cer kaut ko tam līdzīgu ieviest nākotnē savās Renault mašīnās. Šobrīd mēs to pasniedzam kā ziņu, ka šāda programmatūrā balstīta automašīna būs kā nākotne, lai gan Māri labo, ja es kļūdos, bet jau šobrīd mēs diezgan daudz mašīnā varam pielāgot braukšanas stilu un sajūt jau esošajos risinājumos. Cik ļoti šobrīd mēs jau varam pielāgot to sajūtu, ko mēs iegūstam iesēžoties pavisam jaunā svaigā automašīnā? Kā kurā mašīnā ir mašīnas, kuras atļauj vairāk, ir kuras mazāk, protams, jo dārgāk mašīna, jo tu var vairāk lietas mainīt un, teiksim, iestatīt pēc saviem ieskatiem, bet nu, lielākajā daļā mašīna mums, piemēram, ir iespējas mainīt braukšanas režīmus, tad ekoloģiskais režīms, sports, komforts, normālais braukšanas režīms. Nu, katrai mašīna tur mazliet ir nosaukuma atšķiras, tāpat ir mašīnas, kur ir individuāli uzstādāmi regulējumi, piemēram, stūras iekārta sporta, balsti iekārta, mums ir tur komforta iestatījumā un dzinējas rātrum kā ar barīgu sporta režīmā. Nu, tātad varam individuāli šīs pozīcijas salikt. Tā kā ir arī tāda lieta kā mood lightning, jeb noskaņojuma apgaismojums, tātad smukas LED gaismiņas mašīnas salonā dažādās vietās, gan pa perimetru, gan viskaut kur, kur mēs varam mainīt krāsu, teiksim, vakarā braucot, mašīnas salons, piemēram, tādā dzeltenīgā vai zilganā vai jebkādā citā krāsā, tur būs izkrāsots tādu noskaņu radīs tā braucot. To arī mēs varam personalizēt. Nu, protams, ir vēl dažādas lietas, bet tas tiešām ir atkarīgs kā kurā automašīnā. Māri, man arī tāds jautājums, ko realitātē praktiski nozīmēs tas, ka par manu, nu, principā par mūsu visu braukšanas stilu, visu detalizēt zinās apdrošinātāji. Un vispār, cik reāli tas viss Latvijā? Tas ir labs jautājums, cik reāli tas ir Latvijā. Nu, droši vien jāsāk ar to, ka jāapzinās, ka mūsu tirgus ir ļoti mazs, it īpaši jauna auto tirgus ir tiešām neliels priekš tāda nopietna auto ražotāja, līdz ar to, cik viņi būs ieinteresēti kaut ko tādu šeit ieviesi. Tas ir ļoti labs jautājums. Un mēs to redzam daudzos citos pakalpojumos. Es tagad nevaru tādu konkrētu piedāvāju piemēru izdomāt uz sitiena, bet ir pakalpojums, pats esmu arī ar to diezgan nesen saskāries, ka tu vēlies kaut ko iegādāties vai kaut ko nopirkt vai vienalga ko izdarīt, un Latvija tur nav pieejama.
Vienkārši nav. Un viss tur ir Vācija, tur ir Somija, tur vienalga kas, bet Latvijas nav. Nav, ka Eiropas Savienība ir kā reģions, bet Latvijas nav. Un līdz ar to es šaubos, ka kaut kas tāds tiks ieviests Latvijā, jo jūs iedomājaties, kāds ir čakars to visu savienot, izveidot kaut kādas datubāzes, lai tas būtu iedomājoties, cik mums vispār Latvijā ir apdrošinātāji, izveidot, lai visi to redz, un tad vēl kaut kādus individualizētos piedāvājumus. Nu nē, vai arī tad ir jānoslēdz ražotājiem līgums, sadarbības līgums ar vienu konkrētu apdrošinātāju. Nu, tur ir tādas ļoti daudz nianses, bet Tesla kaut ko tādu piekopja Amerikā, tad tur tiek fiksētas dažādas lietas, ko tu dari ar savu mašīnu. Un tas ir jautājums, kā Renault gribēs šo ieviest, tur ir ļoti daudz neskaidrība. Nu, tas nozīmē vienu, nevarēsim ātrumu pārkāpt. Savādāk apdrošinātājs tev piestādīs lielu apdrošināšanas prēmiju. Jā, tur ir arī tehniskas lietas, kas man nepatīk šajā visā, kā strādā ceļazīmi nolasīšanas un tādas sistēmas arī. Nu, man ir bijuši visādi piedzīvojumi, tā kā es neredzu, kā tas varētu strādāt tuvākajā pārskatāmajā nākotnē. Jā, un ja pavisam īsi, nu kā tu redzi, cik neizbēgam ir tas, ka nākotnē iegādājoties auto ar skaistām dažādām specifikācijām papīros, beigās iegūsim tikai to, par ko būsim samaksājuši abonementa maksu. Es domāju, ka tas ir pilnīgi reāls, to viss iet, to saka visi lielie ražotāji, BMW, Volkswagen grupa, Stellantis, kur arī ir vesela kaudze zīmola apakšā, tur Peugeot, Opel, Citroen, nu ļoti daudz visādi mašīnu, tur ir apakšā zem Stellantis. Tā kā es domāju, tas ir pilnīgi reāli ražotājiem, tas ir vienkārši, tu mašīnā sabāzi iekšā pilnīgi visu, kas tur ir iespējams, pilnīgi visus loriņus tehniskos, un tad pēc tam tad vienkārši tu programmatūra atķiksē, ko tu gribi lietot. Cita lieta ir par praktisko latvieti. Atradīsim hakerus, viss būs sakārtots. Viss noteikti. Dāmas un kungi, Māris Bergs. Paldies, Māri, par piekto ziņu digitālajās brokstīs. Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam. Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem. Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu.